Daugavpilī projekta infrastruktūras pielāgošana dēļ plāna īstenošanā ietveros ar mērķi sekmēt sabiedrībā balstīt sociālo pakalpojumu infrastruktūras izveidi un attīstību Daugavpils pilsētas pašvaldībā ir paplašināts dienas aprūpes centra personām ar garīgi raksturu traucējumiem pakalpojumu klasts. Izveidojot specializētas darbnīcas un labiekārtojot centra teritoriju, nodrošinot vides piekļūstamību. Ir izveidots ērts un skaists atpūtas parks cilvēkiem ar pārvietošanās grūtībām, rotaļu laukums, sajūtu taka, nojume un veranda āra nodarbībām. Visas ieejas ir aprīkotas ar uzbrauktuvēm. Teritorijā visi celiņi ir ar vadulām, kas ļauj neatkarīgi pārvietoties klientiem ar redzes traucējumiem. Rotaļu laukums ir izklāts ar neslīdošu gludu, viegli kopjamu materiālu, kas vienlīdz pasargā no traumām un ir piemērots ratiņkrēslu lietotājiem. Klājums ir spilgts, labi kontrastējošām zonām. Rotaļu laukumā ir šūpoles, pielāgotas personām ratiņkrēslām. Teritorijā ir izveidota nojume un veranda āra nodarbībām. Abas palīgākas ir bez šķēršļiem ar ergonomiskiem soliņiem. Verandas stikla konstrukcijām ir aizsargjosla, kas pasargā klientus. Uz stikla durvīm ir kontrastējošas līnijas, kas norāda uz durvju vērtni. Šis projekts pierāda, ka svarīgs ir tāds finanšu plānojums, kurā rezultātā tiek panākt iespēja veidot maksimāli efektīvu pakalpojumu. Ārējās vidas labiekārtošana ir ļoti svarīga, lai klientiem ievērojami palielinātu dzīves telpu un nodrošinātu privātumu, kā arī dotu iespēju relaksēties. Jā, liels paldies par atzinību. Nu, mūsuprāt, galvenais pašvaldības mērķis ir nodrošināt saviem iedzīvotājiem ērtu un pieejamu vide. Un mēs tikai ceļā šajā virzienā un liels paldies labklājības ministrei par atbalstu, par sadarbību šajā projekta ietvaros. Un milzīgs paldies visiem pašvaldības darbiniekiem, kuri dažus gadus strādāja ļoti intensīvi, centīgi, lai nodrošinātu, lai realizētu šo jauku deju projektu. Paldies visiem! Nu, tas ir jūsu balvā, jūsu nu, iesniegums mūsu dzīvē. Jā. Liels paldies!